Artūrs Konans Doils, Raigetas skvairi. Tolaik mans draugs Misters Šerloks Holms vēl nebija atlabis no nervu pārguruma sakarā ar ārkārtīgi sasprindzināto darbu 1887. gada pavasarī. Notikums ar Nīderlandes Sumatras akciju sabiedrību un barona Mopertuīs kolosālajiem krāpšanas paņēmieniem ir pārāk svaigs publikas atmiņā un pārāk cieši saistīts ar politiku un finansēm, lai noderētu par tēmu šīm piezīmēm. Tomēr aplinkus ceļā tas kļuva par iemeslu kādai reti sastopamai un sarežģītai problēmai, kura deva iespēju manam draugam nodemonstrēt vēl vienu ieroci starp tiem daudzajiem, ar kuriem viņš visu mūžu cīnījies pret noziegumiem. Manās piezīmēs minēts, ka 14. aprīlī esmu saņēmis telegrammu no Lionas, kurā ziņots, ka Holms guļ slims Dilonžas hotelī. Pēc 24 stundām es jau biju viņa istabā un atvieglots redzēju, ka nekas briesmīgs viņam nedraud. Viņa dzelzs veselību tomēr bija iedragājusi 2 mēnešus ilgā izmeklēšana, kad viņš bija strādājis 15 stundas dienā un vairāk kārt pat 5 dienas no vietas bez pārtraukuma. Spožie panākumi nevarēja viņu paglābt no reakcijas pēc tik briesmīga nervu saspīlējuma, un, kamēr viņa vārds skanēja visā Eiropā un istaba bija burtiski pilna ar apsveikuma telegrammām, es atradu viņu vissmagākās depresijas varā. Pat apziņa, ka viņš guvis uzvaru tur, kur tas nebija izdevies 3 valstu policijai un apvedis ap stūri pašu rūdītāko krāpnieku visā Eiropā, nespēja paglābt viņu no nervu sabrukuma. Pēc 3 dienām mēs abi atgriezāmies Beikerstrītā, bet bija skaidrs, ka manam draugam nāktu par labu apstākļu maiņa, un arī mani vilināja doma pavadīt šo pavasaru kādu nedēļu uz laukiem. Mans vecs draugs pulkvedis Heiters, mans kādreizējs pacients Afganistānā, bija nopircis namu netālu no Raigetas pilsētiņas Serejā, un bieži aicināja mani paciemoties pie viņa. Pēdējā reizē viņš bija piezīmējis, ka ar prieku piedāvātu savu viesmīlību arī manam draugam, ja tas vēlētos ierasties. Es sāku runu aplinkus, bet, kad Holms saprata, ka viņu aicina pie vecpuiša un viņš tur dzīvos pilnīgā brīvībā, tad piekrita maniem plāniem un, atgriezušies no Lionas, mēs pēc nedēļas jau atradāmies pulkveža pajumtē. Heiters bija jauks, vecs karavīrs, apbraukājis vai visu pasauli, un, kā jau gaidīju, viņiem ar Holmsu izrādījās daudz kas kopējs. Ierašanās vakarā mēs sēdējām pēc pusdienām pulkveža ieroču istabā. Holms bija atlaidies uz dīvāna, mēs ar Heiteru aplūkojām pulkveža nelielo šaujamieroču kolekciju. Pie reizes pulkvedis pēkšņi ieteicās: man jāpaņem viena pistole līdz augšā, ja gadījumā saceļas trauksme. Trauksme? Es nobrīnījos. Jā, mums nesen gadījās nepatīkams notikums. Pagājušo pirmdienu notika ielaušanās pie vecā Ektona, viena no mūsu grāfistes bagātniekiem. Nekāds liels posts nav nodarīts, bet ļaundaris joprojām uz brīvām kājām. Pēdu nav? Holms ievaicājās, uzmetis acis pulkvedim. Iti nekādu, bet tas ir sīks notikums, viens no tiem noziegumiem, kādi mūsu grāfistē parasti. Pārāk mazs, lai interesētu jūs, Mr. Holms, pēc šīs lielās starptautiskās afēras. Holms noraidīja komplimentu ar nevīžīgu žestu, lai gan smaids liecināja, ka tas viņam paticis. Vai tur nekā interesanta nav? Manuprāt, nekā. Zagļi ielauzušies bibliotēkā, bet laupījums nav viņu pūļu vērts. Visa bibliotēka bijusi apgriezta otrādi. Galdu atvilknes atrautas vaļā, skapi izrakņāti, bet pievākts tikai popa tulkotājs Homērs, 2 apzeltīti svečturi, ziloņkaula vēstuļu sloks, mazs ozolkoka barometrs un auklas kamoliņš. Kas par ērmīgu komplektu? Es izsaucos. Jā, zagļi acīm redzot pagrābuši to, kas bijis pie rokas. Holms nokrikšķinājās uz dīvāna. Grāfistes policijai vajadzēja kaut ko secināt no tā, viņš sacīja. Tas taču skaidrs, ka...
bet es brīdinot pacēlu pirkstu. Jūs esat ieradies atpūsties, mans draugs, Dieva dēļ, neķerieties pie jaunas problēmas, kamēr jūsu nervi nav kārtībā. Holms komiskā pazemībā paskatījās uz pulkvedi un paraustīja plecus, un saruna ievirzījās mierīgākā gultnē. Tomēr liktenim labi patika padarīt par veltīgām visas manas profesionālās pūles, jo otrā rītā šī problēma tā ielauzās mūsu dzīvē, ka to nebija iespējams ignorēt, un mūsu uzturēšanās laukos ieguva pilnīgi negaidītu pagriezienu. Mēs sēdējām pie brokas galda, kad istabā ieskrēja pulkveža namzinis un, aizmirsis jebkuru pieklājību, izdvesa. Vai esat dzirdējis jaunumus, ser? Pie Kaningemiem, ser! Ielaušanās, pulkvedis iesaucās un viņa roka ar kafijas tasītis sastinga pusceļā. Slepkavība! Pulkvedis iesvelpās. Dievs tēvs! Kas tad ir nogalināts? Viņš prasīja. Miertiesnesis vai viņa dēls? Neviens no viņiem, ser. Nogalināts ir Viljams, kučieris. Viņam iešauts taisni sirdī, ser. Viņš nav pavēris vairs muti. Kas tad viņu nošāvis? Zaglis, ser, nošāvis un licies projām. Viņš pieticis tikai pie bufetes istabas loga, kad Viljams meties viņam virsū un dabūjis savu galu, glābdams saimnieka mantu. Ap kādu laiku? Pagājušo nakti, ser, ap 12. Ahā, tādā gadījumā mēs tur iegriezīsimies vēlāk, pulkvedis sacīja, augstasinīgi ķerdamies pie pārtrautajām brokastīm. Nejauka lieta, viņš piebilda, kad namzinis bija izgājis. Vecais Kaningems ir pats ietekmīgākais skvairs šeit, un arī visai cienījams cilvēks. Viņš būs satrieksts, jo Viljams atradās viņa dienestā gadiem ilgi un bija labs kalpotājs. Tie acīm redzot būs tie paši zagļi, kas ielauzās pie Ektona. Un pievāca to visai interesanto kolekciju? Domīgi jautā Holms. Jā, gan. Iespējams, ka tur nekā nav, bet pirmajā acu uzmetienā viss šķiet mazliet dīvaini, vai ne? Varētu gan gaidīt, ka zagļu banda, kas rīkojas uz laukiem, mainīs uzbrukšanas vietu un neielauzīsies divās muižās dažu dienu laikā. Kad jūs viņvakar runājat par piesardzību, tad man ienāca prātā, ka šis būtu pēdējais apvidus Anglijā, kam zagļi pievērst uzmanību, bet izrādās, ka man vēl daudz jāmācās. Man šķiet, ka te rīkojas kāds vietējais, pulkvedis sacīja. Šinī gadījumā Ektona un Kaningema muižas viņu pievilka tāpēc, ka tās ir vislielākās un bagātākās. Tā vajadzētu būt, bet viņi tiesājas jau vairākus gadus, un šī prāva, manuprāt, izsūkusi viņiem daudz asiņu. Vecais Ektons pieprasīja pusi Kaningema muižas, un advokāti grābt naudu liekšķerēm. Ja zaglis ir vietējais, tad viņu noķert nebūs nemaz grūti. Holms žāvādamies noteica. Viss kārtībā, Watson, es nedomāju iejaukties. Inspektors Foresters, ser, pieteica namzinis, atvērtams durvis. Istabā ienāca glīts, jauns cilvēks ar žirgtu enerģisku seju. Labrīt, pulkvedi, viņš sacīja. Ceru, ka netraucēju, bet mēs dzirdējām, ka pie jums viesojoties misters Holms no Beikerstrītas. Pulkvedis pamāja roku uz mana drauga pusi, un inspektors palocījās. Mēs domājam, ka varbūt jūs nāktu mums palīgā, mister Holms. Liktenis ir pret jums, Watson, Holms smiedamies teica. Mēs nu pat kā runājam par šo lietu, kad jūs ienācāt iekšā, inspektori. Varbūt jūs pastāstītu mums sīkāk par to? Kad viņš atlaidās atsveltnī, parastajā pozā, es jau zināju, ka cerības vējā. Mums nebija nekādu pierādījumu Ektona aplaupīšanā. Šeit mums ir pietiekami, lai sāktu izmeklēšanu. Bez šaubām, abos gadījumos ir tie paši cilvēki. Iebrucējs ir redzēts. Ahā! Jā, ser, bet viņš aizdrāzies kā stirna pēc tam, kad atskanējis šāviens, kas nonāvējis nabaga Viljamu Kirvanu. Misters Kaningems redzējis viņu pa guļamistabas logu, un misters Aleks Kaningems redzējis no sētas puses kāpnēm. Trauksme sākusies bez ceturkšņā 12.
Misters Kaningams nu pat kā licies gulēt, bet misters Aleks halātā ģērbies, smēķējis pīpi. Abi dzirdējuši kučieri Viljamu saucam pēc palīdzības, un misters Aleks skrēja lejā, lai redzētu, kas tur notiek. Sētas durvis bijušas vaļā, un viņš noskrējis lejā, ieraudzījis cīnāmies divus vīrus. Viens no tiem izšāvis, otrs pakritis, bet slepkava aizbēdzis pa dārzu un pārlēcis pāri dzivžogam. Misters Kaningams pa guļamistabas logu redzējis šo cilvēku izskrienam uz ceļa, bet tad viņš pazudis. Misters Aleks palicis pie nošautā, gribēdams tam ko palīdzēt, un ļaundaris pa to laiku aizbēdzis. Zināms tikai, ka tas bijis vidēja auguma tumšās drēbēs. Citu pazīmu mums nav, bet mēs enerģiski meklējam un, ja tas ir svešinieks, tad mēs drīz vien dabūsim to rokā. Ko tad Viljams tur darījis? Vai viņš neko nav pateicis pirms miršanas? Ne vārda. Viņš dzīvo sargmājā pie mātes, un, tā kā viņš ir uzticams kalpotājs, tad mēs domājām, ka viņš iznācis apskatīties, vai viss kārtībā. Tas ir saprotams, jo ielaušanās pie Ektona padarījusi visus uzmanīgākus. Laupītājs acīm redzot nuleka atvēris durvis, atslēga bijusi uzlausta, kad Viljams smeties viņam virsū. Vai Viljams kaut ko teicis savai mātei pirms iziešanas? Viņa ir ļoti veca un kurla. No viņas mēs neko nedabūjām zināt. Bēdas laupījušas viņai saprātu, taču man šķiet, ka viņa nekad nav bijusi apķērīga. Bet mums ir ļoti svarīgs pierādījums. Paskatieties! Viņš izņēma no piezīmju grāmatiņas noplēstu papīra stūrīti un izgludināja to uz ceļgala. To atrada mirušā rokā starp rādītāja pirkstu un īkšķi. Liekas, tas noplēsts no lielāka papīra gabala. Jūs redzēsiet, ka šeit minētais laiks sakrīt ar to, kad nabaga vīrs sagaidījis savu galu. Vai nu slepkava izrāvis viņam šo zīmīti, vai viņš to izrāvis slepkavam. Teksts norāda, ka tā aicinājusi kādu uz satikšanos. Holms paņēma papīra strēmelīti. Ja runa par satikšanos, inspektors turpināja, tad, protams, rodas ticama teorija, ka šis Viljams Skirvans, kaut arī viņu uzskata par godīgu cilvēku, ir bijis ar vienu roku ar zagli. Viņš to sagaidījis, varbūt pat palīdzējis atlaust durvis, bet tad starp viņiem izcēlies strīds. Šis dokuments ir ārkārtīgi interesants, Holms sacīja, saspringtā vērībā pētīdams papīru. Tie ir dziļāki ūdeņi, nekā es domāju. Viņš atspieda galvu rokās, kamēr inspektors smaidīja, redzēdams, kādu iespaidu šis gadījums atstājis uz slaveno Londonas speciālistu. Jūsu pēdējā piezīme, Holms pēc brītiņa sacīja, ka kučieris ir bijis uz vienu roku ar iebrucēju un ka zīmītē runāts par sastapšanos, ir saprātīga un nav gluži nepieņemama. Taču raksts norāda... Viņš atkal atspieda galvu rokās un palika tā vairākas minūtes, iegrimis dziļās domās. Kad viņš pacēla galvu, es pārsteigts ieraudzīju, ka viņa vaigis sārtojas un acis smirdz spoži kā pirms slimības. Viņš pietrūkās kājās tikpat enerģiski kā agrāk. Zināt ko? Viņš sacīja. Es gribētu uzmest acis vietai, kur viss norisinājies. Kaut kas tur mani ārkārtīgi pievelk. Ar jūsu atļauju, pulkvedi, es pametīšu jūs un savu draugu Vatsonu un iešu līdz inspektoram, lai pārbaudītu savu minējumu pareizību. Pēc pusstundas es būšu atpakaļ. Pagāja pusotras stundas, un inspektors atgriezās viens. Misters Holms staigā šurpu turpu pa lauku, viņš teica. Viņš grib, lai mēs visi četri ejam uz muižu. Pie mistera Kaningema? Jā, ser. Kāpēc? Inspektors paraustīja plecus. Skaidri nezinu, ser. Mūsu starpā runāt, man šķiet, ka misters Holms nav vēl pilnīgi atlabis pēc savas slimības. Viņš uzvedas visai dīvaini un ir ļoti satraukts. Domāju, ka jums par to nav jāraizējas, es sacīju. Es parasti esmu nācis pie slēdziena, ka viņa neprātā ir metode. Es drīzāk teiktu, ka viņa metodē ir neprāts, nomurmināja inspektors. Bet viņš deka aiz nepacietības, pulkvedi, tāpēc iesim, ja esat gatavs. Mēs atradām Holmsu staigām šurpu turpu pa lauku. Galva viņam bija noliekta, rokas sabāstas bikšu kabatās. Lieta kļūst aizvien interesantāka,
Viņš teica: Watson, mūsu brauciens uz laukiem ir noteikti izdevies. Es pavadīju brīnišķīgu rītu. Jūs bijāt nozieguma vietā? Tā es domāju, pulkvedis vaicāja. Jā, mēs ar inspektoru izdarījām nelielu izlūkošanu. Bez panākumiem? Mēs redzēsim to visai interesantu. Ceļā es jums visu pastāstīšu. Vispirms mēs aplūkojām šī nelaimīgā vīra līķi. Viņš patiešām miris no revolvera šāviena, kā jau teikts. Vai jūs par to šaubījāties? Par visu vajag pārliecināties. Mūsu inspekcija nebija veltīga. Tad mēs aprunājāmies ar misteru Cunningamu un viņa dēlu, kuri varēja parādīt noteikti to vietu, kur slepkava bija aizbēgot ticis cauri dzīvžogam. Tas bija ļoti interesanti, neapšaubāmi. Tad mēs iegriezāmies pie nelaimīgā mātes. Mēs neko nevarējām uzzināt no viņas, jo viņa ir ļoti veca un vārga. Un pie kādiem secinājumiem jūs nonācāt? Pie pārliecības, ka šis ir visai neparasts noziegums. Varbūt mūsu pašreizējais apciemojums padarīs šo lietu gaišāku. Domāju, mēs esam vienisprātis, inspektor, ka šis papīra gabaliņš nelaiķa rokās ir ārkārtīgi svarīgs, jo tani ierakstīta viņa nāves stunda. Tam jādod notikuma atslēga, Mr. Holmes. Tas arī dod šo atslēgu. Tas, kas rakstīs šo zīmīti, ir tas vīrs, kurš izcēla Viljamu Kirvanu no gultas šai stundā. Bet kur ir pārējā zīmītes daļa? Es rūpīgi pārbaudīju zemi visapkārt, cerēdams to atrast, inspektors teica. To izrāvuši no mirušā vīra rokas. Kāpēc tā bija kādam tik vajadzīga? Tāpēc, ka tā viņu apsūdzēja noziegumā, un ko viņš izdarīja ar to? Droši vien iebāza kabatā nemaz nemanīdams, ka stūris palicis nelaiķa rokā. Ja mēs varētu atrast trūkstošo daļu, tad ir skaidrs, ka mēs visu viegli atrisinātu. Bet kā mēs varam tikt pie noziedznieka kabatas, kamēr tas vēl nav noķerts? Jā, par to vērts palauzīt galvu, un tad vēl Lūkas. Zīmīte atsūtīta Viljamam. Rakstītājs nav nesis to pats, citādi viņš, protams, būtu varējis pateikt visu mutiski. Kas tad ir nodevis zīmīti? Vai varbūt tā atsūtīta pa pastu? Es to jau noskaidroju, inspektors teica. Viljams vakar pēcpusdienas saņēmis vēstuli. Aploksni viņš iznīcinājis. Lieliski! Holmes izsaucās, uzsisdams inspektoram uz pleca. Jūs jau esat runājis ar pasnieku? Prieks strādāt ar jums. Ahā, te ir sargmājiņa. Un, ja sekosiet mums pulkvedi, tad es jums parādīšu nozieguma vietu. Mēs pagājām garām glītai kotedžai, kurā nelaiķis bija dzīvojis, un nogriezāmies pa Ozolu aleju uz jauku vecu karalienes Annas laika ēku, kurai durvju palodā bija iecirsts malplakē kaujas datums. Holmes un inspektors veda mūs garām ēkai līdz sētas puses ieejai, kuru puķu dārs šķīra no dzīvžoga, kas stiepās gar ceļu. Pie virtuves durvīm dežūrēja policists. Taisiet durvis vaļā, seržant, Holmes sacīja. Uz šīm kāpnēm stāvēdams jaunais Cunningams redzējis divus vīriešus, kaujamies tieši te, kur mēs atrodamies. Vecais misters Cunningams stāvējis pie loga, otrā pa kreisi, un redzējis slepkavu ieskrienam pa kreisi krūmos. To pašu redzējis arī dēls. Abi ir vienisprātis attiecībā uz krūmu. Tad misters Aleks izskrējis ārā un noliecies pie ievainotā. Zeme, kā redzat, ir ļoti cieta un nav nekādu pēdu, no kurām vadīties. Kamēr viņš runāja, gar mājas stūri nāca šurp divi vīrieši. Viņi soļoja pa dārza taku. Viens vecāks vīrs ar stingru, dziļām grumbām vagotu seju un nomāktu skatienu. Otrs švīts jauneklis, kuram modernās drēbes un jautrais, bezrūpīgais izskats bija dīvainā pretstatā notikumam, kurš mūs atvedis uz šejieni. Vēl tai pašā vietā? Viņš uzrunāja Holmesu. Es domāju, ka jūs, londonieši, ātri tiekat ar visu galā. Jūs nemaz neizskatāties tik nedzīgs. Dodiet nu mums drusku laika. Holmes labālomā atsaucās. Laika jums vajadzēs gan, jaunais Aleks Cunningams atteica. Jums pagaidām nav neviena droša pavadiena rokās. Viens ir gan,
inspektors iejaucās. Mēs domājām, ja vien mums izdosies atrast. Žēlīgais Dievs! Mister Holmes, kas jums notika? Mana nabaga drauga seja pēkšņi drausmīgi pārvērtās. Acis pārgriezās, vaipstis savilkās krampjos, un ar apspiestu vaidu viņš pakrita gar zemi. Pārbijušies par lēkmes pēkšņumu un spēku, mēs ienesām viņu virtuvē, kur noguldījām atzveltnī. Brītiņu viņš smagi elpoja. Beidzot nokaunējies un atvainodamies par savu vājumu, viņš piecēlās. Vatsons jums pateiks, ka es nesen pārcietu smagu slimību. Šādus pēkšņas nervu lēkmes man uzbrūk bieži. Varbūt aizvest jūs uz mājām Divričos? Vecais Kaningams ievaicājās. Nu, ja es esmu šeit, tad man gribētos kaut ko noskaidrot. To mēs ļoti viegli varam pārbaudīt. Un kas tas būtu? Redzat, man šķiet, ka uzbrukums nabaga Viljamam noticis nevis pirms, bet pēc zagļu ielaušanās namā. Jūs acīm redzot esat pārliecināts, ka zaglis nav ticis namā iekšā, lai gan durvis bijušas atlaustas. Manuprāt, tas ir pilnīgi skaidrs, vecais Kaningams iespaidīgi noteica. Mans dēls Aleks vēl nebija gājis gulēt, un viņš noteikti būtu dzirdējis, ja kāds staigātu pa namu. Kur viņš bija? Es sēdēju savā ģērbistabā un smēķēju. Kurš logs tas ir? Pēdējais pa kreisi, blakus tēva logam. Abās istabās, protams, dega lampas? Bez šaubām. Tas patiešām ir ļoti dīvaini, Holmes pasmaidīja. Vai tas nav brīnums, ka zaglis, turklāt tāds, kurš nesen jau ielauzies vienā vietā, tīšuprāt ielaužas namā, kur no apgaismotajiem logiem taču redzams, ka 2 ģimenes locekļi vēl nomodā? Viņš ir bijis pārdrošs zaglis. Ja notikums nebūtu tik neparasts, mēs nebūtu bijuši spiesti lūgt jums palīdzību, misters Aleks sacīja. Taču jūsu uzskats, ka zaglis aplaupījis namu, pirms Viljams viņu notvēris, manuprāt, ir galīga nejēdzība. Vai tad mēs nebūtu atklājuši, ka māja ir nekārtībā? Mums taču trūka to priekšmetu, kurus viņš būtu paņēmis. Tas atkarīgs no paņemtajiem priekšmetiem, Holmes aizrādīja. Nepiemirstiet, ka mums darīšana ar visai īpatnēju zagli, kuram pašam savi uzskati par darbu. Atcerieties, piemēram, to ērmīgo komplektu, ko viņš bija pievācis Ektona muižā. Kas tur īsti bija? Auklas kamols, vēstuļu sloks un Dievs vien zina, kādas blēņas vēl. Mēs esam pilnīgi jūsu rokās, mister Holmes, vecais Kaningams sacīja. Ko jūs, vai inspektors teiksiet, tas tiks bez ierunām izpildīts? Vispirms es gribētu, lai jūs savā vārdā nosakāt atlīdzību par zagļa notveršanu, jo policijā paies labs laiciņš, iekams viņi vienosies par summu, bet tas darāms nekavējoties. Es te jums uzmetu tekstu. Parakstiet, ja jums nav iebildumu. Pēc manām domām ar 50 mārciņām pilnīgi pietiks. Es ar prieku dotu 500, miertiesnesis teica, paņemdams no Holmesa papīru un zīmuli. Tas gan nav īsti pareizi uzrakstīts, viņš piebilda pārlasījis dokumentu. Es rakstīju steigā. Redziet, jūs rakstāt sākumā, tā kā otrdien 12:00 tika izdarīts, un tā tālāk, īstenībā tas notika bez 11:45. Mani apbēdināja šī kļūda, jo es zināju, cik sāpīgi Holmes pārdzīvoja jebkuru šādu pārskatīšanos. Viņš vienmēr centās precīzi turēties pie faktiem, bet nesenā slimība bija iedragājusi viņa spēkus, un šis mazais gadījums skaidri pierādīja, ka viņš nebūtu no pilnīgi atlabis. Pirmajā mirklī viņš likās apjucis, kamēr inspektors ieplēta acis un Alekam Kaningamam izlauzās smiekli. Vecais džentilmenis pārlaboja kļūdu un atdeva papīru Holmesam atpakaļ. Lieciet to iespiest, cik ātri vien var, viņš sacīja. Manuprāt, tā ir laba doma. Holmes rūpīgi noglabāja papīru piezīmju grāmatiņā. Un tagad, viņš teica, būtu patiešām labi, ja mēs visi apstaigātu namu un pārliecinātos, ka šis saudabīgais laupītājs nav neko aiznesis projām. Pirms iegājām namā, Holmes apskatīja uzlauztās durvis. Bija redzams, ka tās atdarītas ar katla vai stipra naža palīdzību, ar ko bija atspiesta vaļā atslēgas smēlīte. Kokā bija redzamas zīmes, kuri iebāzas sasmens.
Vai aizšaujamos jūs nelietojat? Holmes prasīja. Pēc tiem nav bijusi vajadzība. Suns jums ir? Jā, bet tas ir pieķēdēts otrpus mājas. Kad kalpotāji iet gulēt? Ap 10. Cik saprotu, tad Viljamam arī tajā laikā bija jābūt gultā. Jā, dīvaini, ka tieši šai naktī viņš bijis nomodā. Būšu ļoti pateicīgs, Mr. Cunningham, ja jūs parādīsiet mums savu namu. No akmens plāksnēm izliktā priekšnama, kam abās pusēs atradās virtuves, koka kāpnes veda uz otro stāvu. Tās noveda laukumiņā iepratīm otrām parādas kāpnēm, kuras veda augšup no vestibila. No šā laukumiņa pa gaiteni varēja nokļūt viesistabā un vairākās guļamtelpās, ieskaitot arī Mistera Cunninghama un viņa dēla guļamistabas. Holmes soļoja lēni, vērīgi pētīdams mājas plānu. Viņa sejas izteiksme pauda, ka viņš iet pa karstām pēdām, lai gan nebija ne jausmas, kādā virzienā viņš dodas. Mans labais ser, Misters Cunninghams ierunājās ar zināmu nepacietību. Tas patiešām ir nevajadzīgi. Pirmā no kāpnēm ir mana istaba, un dēla istaba atrodas te blakus. Spriediet pats, vai zaglis būtu uznācis augšā, un mēs neko nebūtu dzirdējuši? Jums jāapstaigā ap māju un jāpameklē tur svaigas pēdas, dēls ar ļaunu smaidu sacīja. Es tomēr lūkšu jūs mazliet vēl paciesties. Man, piemēram, gribētos redzēt, cik tālu no jūsu guļamistabu logiem iespējams pārlūkot apkārtni. Tā, cik saprotu, ir jūsu dēla istaba. Viņš atgrūda durvis vaļā, un tā droši vien ir ģērbistaba, kurā viņš smēķēja, kad sacēlās trauksme. Kas redzams pa tās logu? Viņš iegāja guļamistabā, atvēra durvis uz ģērbistabu un pārlaida tai skatienu. Ceru, ka tagad esat apmierināts? Misters Cunninghams sāicināts uzprasīja. Pateicos, liekas, esmu redzējis visu, ko vēlējos. Tad, ja tas nepatiešām nepieciešams, varam iet manā istabā. Ja tas jūs pārāk neapgrūtina, miertiesnesis paraustīja plecus un ieveda mūs savā istabā. Parastā telpā ar vienkāršām mēbelēm. Kad mēs devāmies uz loga pusi, Holmes atpalika no citiem, un mēs palikām pēdējie. Gultas kaigalī bija četrstūrains galdiņš, uz kura atradās trauks ar apelsīniem un karafe ar ūdeni. Ejot garām, Holmes man par neizsakāmu izbrīnu pieliecās un tīšām apgāza galdiņu. Stikls sašķīda smalkās drumslās un augļi aizripoja uz visām pusēm. Jūs nu gan izstrādājāt joku, Watson, viņš nemaz neapmūldams sacīja, par ko jūs pārvērtāt paklāju. Es apjucis noliecios un sāku uzlasīt augļus, noprasdams, ka aiz kaut kādiem iemesliem mans draugs grib, lai uzņemos vainu uz sevi. Pārējie darīja to pašu un nostādīja galdiņu atkal uz kājām. Te nu bija, inspektors iesaucās. Kur tad viņš palika? Holmes bija pazudis. Pagaidiet šeit mirkli, Aleks Cunninghams teica. Tas cilvēks ir, manuprāt, sajucis. Nāc tev, paskatīsimies, kur viņš iegājis. Viņi izskrēja no istabas, atstādami inspektoru, pulkvedi un mani, mījot neizpratnes pilnus skatienus. Goda vārds, man gribas piekrist misteram Alekam, ierēdnis sacīja. Varbūt tur vainīga viņa slimība, bet... Viņa vārdus pārtrauca pēkšņi kliedzieni. Palīgā, palīgā, slepkavība! Es nodarbēdams pazinu sava drauga balsi, kā neprātīgs izskrēju no istabas kāpņu laukumiņā. Kliedzieni, kas pārvērtās aizsmakušos, apspiestos vaidos, nāca no istabas, kurā bijām iegājuši sākumā. Es iedrāzos tanī un caur to ģērbistabā. Abi Cunninghami bija noliekušies pār Šerloku Holmesu, kurš gulēja uz grīdas. Jaunākais ar abām rokām žņaudza viņam rīkli ciet, kamēr vecākais pūlējās atlaust vaļā vienu plaukstu. Mirklī mēs trijatā atrāvām abus nost, un Holmes, grīļodamies, uzslējās kājās ļoti bāls un acīm redzot pilnīgi nokausēts. Arestējiet šos cilvēkus, inspektori, viņš izdvesa. Uz kāda pamata? Par kučiera Viljama Kirvana nogalināšanu. Inspektors vērās viņā kā apstulbis. Apžēlojoties, Mr. Holmes, viņš beidzot teica, jūs, protams, nedomājat to nopietni. Pietiek, paskatieties uz viņu sejām.
Holms spikti pārtrauca. Patiešām man nekad nebija gadījies redzēt cilvēku sejās tik nenoliedzamu vainas izteiksmi. Vecākais likās galīgi apstulbis un satriekts, viņa skarbie vaipsti pauda pilnīgu bezcerību. Dēls savukārt bija atmetis sev raksturīgo švīto vaļību, un bīstama meža zvēra niknums zvēroja viņa tumšajās acīs un sašķobīja skaistos vaipstus. Inspektors neteica ne vārda, bet, piegājis pie durvīm, iepūta svilpē. 2 policisti ienāca iekšā. Man nav izvēles, Mr. Cunningham, inspektors teica. Ceru, ka viss izrādīsies par muļķīgu kļūdu, bet jūs redzat, ak, jūs tā, metiet zemē! Viņš iesita jaunajam Cunninghamam pa roku, un revolveris ar uzvilktu gaili nokrita uz grīdas. Pievāciet to, Holms sacīja, aši uzlikdams kāju tam virsū. Tas jums noderēs tiesā, bet, lūk, šis bija mums patiešām nepieciešams. Viņš parādīja saburzītu papīra gabaliņu. Zīmītes atlikusī daļa? Inspektors iesaucās. Tieši tā. Un kur tā bija? Tur, kur tai pēc manām domām vajadzēja būt. Es jums vēlāk visu paskaidrošu. Domāju, pulkvedi, ka jūs ar Watsonu varētu atgriezties mājās, un es ieradīšos pie jums pēc pusstundas. Mums ar inspektoru jāpārunā ar apcietinātājiem, bet lenča laikā es noteikti būšu mājās. Šerloks Holms turēja vārdu, un pēc stundas piebiedrojās mums ar pulkvedi smēķējamā istabā. Viņu pavadīja pazemes pusmūža džentelmenis, ar kuru viņš mūs iepazīstināja. Tas bija misters Ektons, kuram mūžā zagļi bija vispirms ielauzušies. Man gribējās, lai misters Ektons ir klāt, kad stāstīšu par šīs niecīgās lietas izmeklēšanu, Holms sacīja, jo saprotams, ka viņam būs interesanti visi sīkumi. Baidos, dārgo pulkvedi, ka nožēlojat to stundu, kad uzņēmāt savā namā tādu vētras putnu kā mani. Gluži otrādi, pulkvedis dedzīgi atbildēja. Es uzskatu par lielu godu iepazīšanos ar jūsu metodi. Atzīstos, ka jūs pārspējat visu, ko gaidīju, un ka esmu galīgi nespējīgs izprast, kā jūs uzminējāt šo mīklu. Līdz pat šim brīdim man trūkst jebkuru pierādījumu. Baidos, ka mans paskaidrojums liks jums vilties, bet man vienmēr bijusi paraža neko neslēpt no sava drauga Watsona, ne arī no kāda cita, kurš nopietni interesējas par manu metodi. Bet vispirms es izdzeršu malku jūsu konjaka, pulkvedi, jo sadursme ģērbistabā mani stipri nogurdināja. Man gandrīz viss spēks izsīka. Ceru, ka jums vairs nebija šo nervju lēkmju. Šerloks Holms sāka smieties no visas sirds. Par to runāsim vēlāk, viņš teica. Tagad pastāstīšu visu pa kārtai, pakavēdamies pie tiem dažādajiem punktiem, kuri noveda mani pie lēmuma. Lūdzu, pārtrauciet mani, ja jums kaut kas liksies neskaidrs. Nozieguma atklāšanas mākslas visaugstākais sasniegums ir spēja izvēlēties no daudzajiem faktiem būtiskos un atmest nejaušos. Citādi cilvēka enerģija un vērība izkliedējas, nevis koncentrējas. Šai gadījumā nebija ne mazāko šaubu jau pašā sākumā, ka notikuma atslēga meklējama papīra strēmelē, kas atrasta mirušā vīra rokā. Pirms runājam tālāk, man jāpievērš jūsu uzmanība tam faktam, ka gadījumā, ja Aleka Cunninghama stāsts būtu ticams un uzbrucējs nošāvis Viljamu Kirvanu, būtu tūliņ bēdzis projām. Tad viņš nebūtu varējis izraut papīru no Viljama rokas. Bet, ja to neizdarīja viņš, tad to izdarīja Aleks Cunninghams, jo, kad lejā nonāca tēvs, tad tur bija saskrējuši visi kalpotāji. Apsvērums ļoti vienkāršs, bet tas neienāca prātā inspektoram, kurš pat domās nepieļāva, ka šiem grāfistes magnātiem varētu būt kāds sakars ar slepkavību. Bet es turos pie likuma, iztikt pēc aizspriedumiem un paklausīgi sekot faktiem. Tāpēc jau pirmajā izmeklēšanas stadijā es raudzījos ar aizdomām uz to lomu, kuru spēlē misters Aleks Cunninghams. Tad es visai nopietni pārbaudīju to papīru lapiņas stūri, ko inspektors pasniedza mums. Man bija tūliņ skaidrs, ka tā ir daļa no interesanta dokumenta. Te tā ir. Vai jūs neatrodat tanī neko aizdomīgu? Tai tāds nekārtīgs izskats, pulkvedis sacīja. Dārgais ser,
Holmes izsaucās. Nav taču ne mazāko šaubu, ka šo dokumentu rakstījuši 2 cilvēki, katrs pa vienam vārdam. Kad pievērsīšu jūsu uzmanību enerģiskajiem ti vārdos atnāksiet un sētas, un lūkšu tos salīdzināt ar vārgajiem ti vārdos ceturksnis un vēsti, tad jūs tūliņ atzīsiet šo faktu. Pat vienkāršākā šo 4 vārdu analīze dos jums iespēju pateikt ar vislielāko pārliecību, ka pārsteigts un jūs rakstīts ar stingrāku roku, un ka gan rakstīts ar vārgāku. Mīļais Dievs, tas patiešām skaidrs kā diena, pulkvadis izsaucās. Kāpēc gan 2 cilvēki raksta vēstuli šādā veidā? Acīm redzot, pasākums bijis draudošs, un tā kā viņi neusticējās viens otram, tad nolēma, ka abiem vienādi jāpieliek roka. Tālāk skaidrs, ka tas, kas rakstīja sētas, un kas ir bijis barvedis. Kā jūs nākat pie tāda slēdziena? Pie tā var nākt salīdzinot abu personu raksturu pēc viņu burtiem. Taču mums ir vēl svarīgāks pamats šādam pieņēmumam. Ja vērīgi pārbaudīsiet šo papīra strēmeli, tad secināsiet, ka vīrs ar stingrāko roku rakstījis savus vārdus pirmais, atstādams otram tukšus laukumus. Šie laukumi nav bijuši vienmēr pietiekami lieli, un var redzēt, ka otram vīram vajadzēs iespiest savu vēsti starp dzirdēsiet un kas. No kā var spriest, ka šie vārdi jau bijuši uzrakstīti? Tas, kurš rakstījis savus vārdus pirmais, neapšaubāmi ir izdomājis šo noziegumu. Lieliski! Ektons izsaucās. Tas viss ir acīm redzams, Holmes sacīja, bet nu mēs nonākam pie visai svarīga punkta. Jūs varbūt nezināt, ka eksperti samērā precīzi nosaka cilvēka vecumu pēc viņa rokraksta. Normālos apstākļos viņi daudz vis nekļūdās. Es saku normālos, jo slimība vai fizisks vājums rada vecuma pazīmes pat jauneklim. Šī gadījumā, nolūkojoties uz viena rakstītāja skaidrajiem enerģiskajiem burtiem un uz otra nedrošajiem, kaut arī salasāmajiem burtiem, kur ti jau zaudēs šķērsvītras, jānāk pie slēdziena, ka viens ir jauneklis, kamēr otrs pusmūža cilvēks, kaut arī vēl nav sabrucis. Lieliski! Misters Ektons atkal iesaucās. Tad vēl viens moments, daudz interesantāks, kaut arī nav tik acīm redzams. Abiem rokrakstiem ir kaut kas kopīgs. Tie pieder cilvēkiem, kuri ir asinsradinieki. Jums tas viss skaidrāk redzams grieķiskajos e-burtos, bet es saredzu daudz sīkāku pazīmju, kuras vēstī to pašu. Man nav šaubu, ka abos rokraksta paraugos ir redzama ģimenes radniecība. Es jums dodu tikai šā papīra izpētīšanas pamatrezultātus. Vēl ir 23 citi secinājumi, kuri vairāk interesēs ekspertus nekā jūs. Tie padziļina domu, ka šo vēstuli rakstījuši abi Cunninghami, tēvs un dēls. Kad biju nonācis tik tālu, tad mans nākamais solis bija izpētīt visus nozieguma sīkumus un redzēt, vai tie nevar mums palīdzēt. Aizgāju uz Cunninghama muižu kopā ar inspektoru un redzēju visu, kas bija redzams. Neleķa brūce, kā to varēja noteikt ar absolūtu pārliecību, bija cēlusies no revolvera šāviena apmēram 4 jardu atstatumā. Uz drēbēm nebija nekādu pulvera pēdu. Tātad skaidrs, ka Aleks Cunninghams bija melojis, sacīdams, ka redzējis cīnāmies 2 vīrus tobrīd, kad atskanējis šāviens. Tālāk tēvs ar dēlu bija vienojušies par vietu, kurā slepkava izskrējis uz lielceļa. Šai vietā, kā par spīti, ir diezgan plats grāvis ar mitru dibenu. Tā kā tur nebija ne mazāko norādījumu uz pēdām, tad es pilnīgi pārliecinājos nevien par to, kā abi Cunninghami melo, bet arī par to, ka nozieguma vietā nav bijis neviena nezināma cilvēka. Un nu man jāpaskaidro šā saudabīgā nozieguma motīvs. Lai tiktu pie tā, man vispirms vajadzēja noskaidrot iemeslu, kāpēc izdarīta īpatnējā ielaušanās pie mistera Ektona. Cik sapratu no pulkveža vārdiem, tad jūs, mister Ekton un Cunninghami, prāvojaties. Protams, man tūliņ ienāca prātā, ka jūsu bibliotēkā ielauzušies ar nodomu dabūt kādu dokumentu, kam svarīga nozīme tiesā. Pilnīgi pareizi, misters Ektons atsaucās. Par viņu nodomiem nevar būt nekādu šaubu. Man ir pilnīgi neapstrīdama prasība pēc puses no viņu muižas,
un ja viņi būtu atraduši kādu papīru, kurš par laimi glabājās drošā manu pilnvaroto seifā, tad būtu vinnējuši prāvu. Redziet, nu, Holms smaidīdams noteica. Tas bija izmisīgs, neprātīgs mēģinājums, kurā es nojaušu jaunā Aleka ietekmi. Neko neatraduši. Viņi pamēģināja novērst aizdomas un padarīt visu par parastu ielaušanos un tāpēc aiznesa šo to, kas pagadījās pie rokas. Šis notikums ir pietiekami skaidrs, bet šeit man bija daudz kas nesaprotams. Vairāk par visu man gribējās dabūt rokā trūkstošo zīmītes daļu. Biju pārliecināts, ka Aleks izrāvis to no Mirēja rokas un gandrīz pilnīgi pārliecināts, ka viņš to iebāzis halāta kabatā. Kur citur viņš to varēja likt? Vienīgais jautājums bija, vai tā vēl atrodas turpat. Bija vērts papūlēties, lai to noskaidrotu, un tāpēc mēs devāmies uz muižu. Kaningemi, kā jūs bez šaubām atcerēsieties, pievienojās mums pie virtuves durvīm. Protams, bija ārkārtīgi svarīgi neatgādināt viņiem šo dokumentu, jo viņi būtu to iznīcinājuši bez kavēšanās. Inspektors jau grasījās pavēstīt viņiem, kāpēc mēs piešķiram tādu nozīmi šim papīram, bet par vislielāko laimi man uznāca kaut kas lēkmēlīdzīgs. Es nogāzos garšļauku un sarunas tēma pārmainījās. Mīļais Dievs, pulkvedis smiedamies iesaucās, vai jūs gribat teikt, ka jūsu līdzjutība bija veltīga un jūs izspēlējat ar mums veiklu triku? No profesionālā viedokļa tas tika izdarīts teicami, es izsaucos, apbrīnā lūkodamies Holmsā, kurš patstāvīgi pārsteidza mani ar aizvien jaunām apķērīgā prāta izpausmēm. Tā ir māksla, kas bieži vien var noderēt, viņš sacīja. Kad es atžilbu, man izdevās ar diezgan vienkāršu paņēmienu piespiest veco Kaningemu, lai viņš uzraksta vārdu ceturksnis, tā kā varu salīdzināt to ar papīrā ierakstīto. O, kāds sēzelis es esmu bijis, es iesaucos. Es redzēju, kādu līdzjutību pamodināju ar savu lēkmi, Holms smiedamies teica. Man bija ļoti žēl jūs tā apbēdināt. Tad mēs devāmies augšā un, iegājis ģērbistabā un ieraudzījis halātu karāmies aizdurvē, es apgāzu galdiņu, lai piespiestu jūsu uzmanību un aizlavītos atpakaļ, lai pārbaudītu kabatas. Es tikko biju atradis papīru, kurš, kā jau domāju, atradās halāta kabatā, kad abi Kaningemi bruka man virsū un būtu, to es ticu, nogalināšu uz vietas, ja nebijis jūsu ātrās un draudzīgās palīdzības. Taisnību sakot, es vēl tagad jūtu, kā šis jaunais cilvēks sagrāb mani aiz rīkles, kamēr tēvs gandrīz vai izmežģīja man locītavu, gribēdams atņemt papīru. Viņi saprata, ka es zinu visu, un pēkšņā pārējā no absolūtās drošības uz pilnīgu izmisumu laupīja viņiem saprātu. Vēlāk man bija neliela saruna ar veco Kaningemu par nozieguma motīviem. Viņš izturējās ciešami, bet viņa dēls bija īsts dēmons, gatavs iešaut lodi pierēs sev vai citiem, ja vien būtu ticis pie sava revolvara. Kad Kaningems redzēja, ka pret viņu ir tādi smagi pierādījumi, viņš zaudēja drosmi un atzinās vaļsirdīgi. Izrādījās, ka Viljams slepeni izsekojis savus saimniekus, kad viņi izdarīja iebrukumu pie Ektona, un, ieguvis viņus savā varā, sācis izspiest naudu, piedraudēdams nodot viņus policijai. Taču misters Aleks bija pārāk bīstams šādā spēlē. Panikā, kura bija satraukusi visu apvidu pēc ielaušanās, viņš ar ģēniju acis saskatīja iespēju tikt vaļā no cilvēka, no kura baidījās. Viljamu ievilināja lamatās un nošāva, un, ja viņi būtu dabūjuši atpakaļ visu zīmīti un vērīgāk izturējušies pret savu inscenējumu, tad ļoti ticams, ka uz viņiem nekad nebūtu kritušas aizdomas. Bet zīmīte, es ieteicos. Šerloks Holms nolika mums priekšā papīru ar visu atrauto stūri. Ja jūs atnāksiet ceturksni uz 12. pie sētas durvīm, tad dzirdēsiet vēsti, kas stipri pārsteigs gan jūs, gan Annu Morisoni. Nerādiet šo zīmīti nevienam. Kaut ko tam līdzīgu es arī cerēju atrast, Holms sacīja. Protams, mēs nezinām, kādas attieksmes bijušas starp Aleku Kaningemu un Viljamu Kirvanu un Annu Morisoni. Rezultāts rāda, ka slazdi bijuši veiksmīgi uzstādīti.
Domāju, ka jums noteikti būs patīkami izsekot radniecīgos vilcienos P burtos un G astītēs. Tāpat ļoti raksturīgs ir punkta trūkums uz burta I, vecā Kaningema rakstītajos vārdos. Man liekas, Watson, ka mūsu mierīgai atpūtai uz laukiem ir bijuši noteikti panākumi, un ka es atgriezīšos rīt Baker Streetā ar jauniem spēkiem.